Re, viss ēters ir te! Noslēdzot dabas aizsardzības Latvijā 110. Gadskārtu, dabas aizsardzības pārvalde ir sagatavojusi 5 dabas īsfilmas, kura pirmizrāde notiks šodien. Kas tajās būs redzams par to šorīt mums uz interviju pievienojas dabas aizsardzības pārvaldes dabas aizsardzības departamenta direktore Gita Straude. Labrīt. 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 Jā, nu, ja runājam par dabas aizsardzību Latvijā, noteikti jāpaskatās, cik tad daudzveidīgi Latvijā ir daba un kādu krāšņumu tā sevī glabā. Nu, tā palūkojot, kas tad ir tās mūsu dabas bagātības un kā veicas ar to saglabāšanu un sauzēšanu? Nu, jāsaka tā, ka šis gads ir tāds apaišs cipars dabas aizsardzībai. Ir 110 gadi, kopš Latvijā izveidot pirmā aizsargājumā dabas teritorija Mauricēls rezervāts. Un savulaik tas bija Cariskās Krievijas laikā otra aizsargājumā teritorija, kas tika izveidota. Un nu, var teikt par šiem 110 gadiem. Dabas aizsardzība ir attīstījusies, un mēs esam izveidojuši vairākus simtus īpaši aizsargājumu dabas teritoriju. Mums ir likumdošana, lai saglabātu dabas pieminekļus, tos pašus dižkokus, dižakmeņus, tādas lietas. Mēs esam iestājušies Eiropas Savienībā, un attiecīgi mūsu aizsargājumām dabas teritorijām ir arī Natura 2000 teritorija status. Tad mēs iekļaujamies kopējā Eiropas līmeņa aizsargājumā teritoriju tīklā. Nu jā, un šis gads ir tāds apaļu un pusapaļu skaitļu pilns, kam par godu arī ir iznākušas šīs te īsfilmiņas par mūsu četriem nacionālajiem parkiem, par Slīters nacionālo parku, kuram nākošu gadu paliks 100 gadi, par Gaujas nacionālo parku, kuram nākošu gadu paliks 50 gadi. Tad Ķemeru nacionālam parkam šogad ir pusapaļa jubileja 25 gadi. Un mūsu jaunākais nacionālais parks ir Āzens nacionālais parks, kam paliek 15 gadi, kas ir mūsu nu, ezeru zeme, ja tā var teikt. Nu, katrs no nacionālajiem parkiem raksturo kādu no reģioniem un dabas vērtībām tajos. Un šīs te īsfilmiņas ir ļoti labs materiāls, kurā tiek atspoguļots ne tikai kādas īpašas dabas vērtības ainavas, bet arī tā cilvēku mijiedarbība, cilvēku darbība, kuru rezultātā dabas vērtības ir pat izveidojušās. Tad nav runa tikai par kaut ko saglabāt, aizliegt, bet arī par to, kā tad cilvēka mijiedarbojoties šīs vērtības veidojušās. Jā, nu skati, patiešām ir elpa aizraujoši, bet runājot par šo cilvēku un dabas mijiedarbības, tas vienmēr ir ļoti aktuāls jautājums. Ja no vienas puses skaidrs, ka mums ir jāsargā savas lielās vērtības un tiešām Latvijas daba, citas mums vienkārši nav no otras puses, nu tad ir lauksaimnieka intereses, mežinieka intereses un tam līdzīgi. Kā tur tiek atrasts tāds balans, nu lai tā teikt visām pusēm būtu labi? Nu, es jau teiktu tiem cilvēkiem, kas strādā dabas aizsardzības nozarē, bieži vien ir vairāk jāstrādā ar cilvēkiem nekā ar dabas lietām, jo bieži vien nu mums Latvijā laikam tāda ierasta situācija, kad tam, kurš skaļāk kliedz, šķiet, ka viņam būs taisnība, viņš labāk sadzirdēs. Un bieži vien sadzird tos radikālos polus, radikālos viedokļus. Lai gan taisnība, protams, kā vienmēr ir kaut kur pa vidu. Un jautājums ir par to, kā visas nozares spēj savstarpēji sadarboties. Nevis tikai sadzirdēt, bet ieklausīties un arī pieņemt otras puses argumentus. Un tad jau pamazām, ļoti pamazām, bet es domāju, ka mums Latvijā šis tas mainās uz labo pusi. Protams, vēl ir ļoti daudz lietu, ko uzlabot, pilnveidot, kā nozarēm savstarpēji sadarboties. Kas ir tās, piemēram, trīs lietas, ko tiešām, ko jūs redzat, kas ir visbūtiskākās, kas ir jāuzlabo? Tātad mums noteikti ir jādomā par to, kā mēs mainam gan mežsaimniecības praksi, gan lauksaimniecības praksi. Protams, mēs ļoti labi apzināmies, ka mums vajag, lai ir zemnieki, kas ražo visiem pārtiku, ka koksne ir vērtīgs resurs, un cevišķi šajos apstākļos tas ir vērtīgs resurs, bet nu, ir jābūt šim te balansam un ilgspējīgai resursu apsaimniekošanai, lai nesanāk tā, ka mēs mēdzam sevi salīdzināt ar Centrāla Eiropas valstīm, kad sakam, ka nu, viņiem jau nav ko sargāt, un tad lai viņi sargā pie sevis, nevis liek mums sargāt. Nu, galvenais ir pašiem nenoplicināt to visu tā, kad ir jāsāk kaut kas atjaunot no nulles. Bet ja mēs saglabājam to, kas ir, uzlabojam to dabas vērtības stāvokli, kas mums ir, tad daudz kas uzlabosies. Nu, tad divas lietas noteikti ir šīs te
ražojošās nozares, un es domāju, ka mums tuvākos gados būs arī daudz izaicinājumu par to, kā ražot atjaunojumos energoresursus, kur un kā tiek plānotas vēja elektrostacijas un vai sabiedrība un nozeres kopumā spējas atrast tos labākos risinājumus, lai mēs varētu gan ražot zaļu enerģiju, gan nenoplicināt tās vērtīgākās vietas dabā. Jā, nu skaidrs, ka tas būs izaicinājumiem pilns laiks, jo daudz sarežģīti jautājumi nāksies risināt, bet sarunas noslēgumā vēlreiz pievēršoties šiem ārkārtīgi skaistajiem, aizgrāvjošajiem skatiem no Latvijas visdažādākajām vietām, trīs jūsu iecienītākie galamērķi, kur doties baudīt Latvijas skaistumu. Man ļoti patīk Kurzeme. Tas ir gan Slītars nacionālais parks, gan Užava, gan Ovīši, mazāk zināmas vietas, tad Ziemeļkurzeme. Man ļoti patīk Ziemeļu Vidzeme, jo es pati esmu no Ziemeļu Vidzemes. Vestienā, Veclaicene, tad Ziemeļu Purvi. Tās ir tādas mazkartas, mazie tekmētas vietas ar skaistām mainavām. Nu, protams, Latgalē Zilu ezeru zeme. Un Zemgali nevajag aizmirst. Zemgalē, lai kā arī teikt, ka dabas ir maz, tomēr ir skaistas saglabājušās muižas, alejas, muižu parki. Un nu, es ļoti ceru, ka pamazām šīs te cilvēku veidotās dabas vērtības arī saglabās un atjaunos, un mēs novērtēsim to, kas mums ir. Mm-hmm. Nu, ko, lai mēs visi esam tādi labi un rūpīgi saimnieki par tām vērtībām, kas mums šeit Latvijā ir nākamajā gadā. Paldies par sarunu. Paldies par sarunu. Paldies. Mēs arī noteikti aizdomājāmies par tām vietām, kur tad aizdoties jaunajā gadā. Skaista, skaistā mūsu Latvija. Par dabas aizsardzību sarunājāmies ar Gitu Straudu no dabas aizsardzības pārvaldes.